Kā izplatās kļūdaina ziņa? 5LV sako kļūdainas ziņas attīstībai sociālajos tīklos un medijos. 6. janvārī Aigars Prūsis Twitterī raksta: "Nēsam Austrum Eiropā, mūsu valsts ir Ziemeļ Eiropā." To retvītos 185 cilvēki, tai skaitā politiķi, Saimas deputāts Aleksandrs Kiršteins un eiroparlamentārietis Artis Pabriks. Nākamajā dienā Artis Pabriks šo ziņu Twitterī ieraksta arī pats: "Te mēs iedaramies," saka Pabriks. Ar to dalās jau 400 Twitter kontu. To skaitā arī politologs Andis Kudors, fiziķis Vjačeslavs Kašķejevs un Latvijas vēstniecība Kanādā. Brīvdienās ziņa klejo sociālajos tīklos. Facebookā ir ieraksti, ar kuriem dalījušies simtiem un pat tūkstošiem cilvēku. Bet pirmdien nonāk arī portālos un televīzijā. 9. janvāra dienas ziņās par to izstāsta LNT. Plašu rezonansi sociālajos tīklos izraisījusi ziņa, ka Apvienoto nāciju organizācijas statistikas pārvalde Latviju, Lietu un Igauniju vairs neuzskata par Austrumeiropas valstīm, jo iekļāvuši tās Ziemeļeiropas valstu grupā kopā ar Skandināviju un Lielbritāniju. Tomēr atklājas, ka Latvijas Ziemeļeiropā ir jau kopš 2002. gada, ano klasifikāciju nav mainījusi gandrīz 20 gadu. Mēs 5LV tomēr vēl uzķeramies, nedēļu pēc tam, kad zināms, ka ziņa ir veca. Šajā nedēļā Apvienoto nāciju organizācija atzinusi, ka Baltijas valstis ir Ziemeļeiropas, nevis Austrumeiropas valstis. Vēlāk gan kļūdu atsaucam. Notikums, kas būtu bijusi ziņa pirms 15 gadiem, izplatījās no viena Twitter ieraksta. Tas notika tādēļ, ka to par jaunumu uzskatīja tie, kuriem uzticamies. Viņi ar to dalījās, nepārbaudot faktus un pirmavotus.